Kristus augšām celēs ir 5. aprīlis, pulkstens 9:01. Studijā mēs vēl skolmesteri, un šajā brīdī man ir pievienojies arī priesteris Pēteris Skudra uz ikrīta katehēzi. Jā, patiesi augšām celēs, un kā jau vakar tad minēju, šodien sākam šo katehēžu ciklu par vidi, par šo pāvesta Franciska dokumentu Laudato Si, kas ir encikliskā vēstule par rūpēm, par mūsu kopīgajām mājām, kas ir mūsu zeme. Un viņš sāk šo encikliku ar svētā Franciska dziesmas vārdiem, kuru šķiet mēs latviešu valodā pazīstam pēc nosaukuma Māsa Saule un brālis Mēnesis. Un viņa sākās ar šiem vārdiem: es esmu slavēts Dievs. Tad arī šie pirmie vārdi Laudato Si nāk no šīs dziesmas: es esmu slavēts Dievs par visu radību, par tu viņš arī salīdzina pavests Francisks, ka zeme ir kā skaista māte, kas mūs apņem, un māsa, ar kuru dalāmies savās dzīvēs. Un šodien pavests Francisks saka, šī māsa sauc uz cilvēkiem, viņa sauc uz mums to pāri darījumu dēļ, ko paveikusi mūsu bezatbildīgā rīcība. Un pavests saka, ka mēs esam sevi uzskatījuši par šīs māsas, par zemes kungiem un valdniekiem, ar kuru varam rīkoties pēc sirds patikas. Un tad viņš arī saka, ka šī vardarbība, kas ir mūsu sirdīs, kas ir grēki ievainotas, atspoguļojas slimību simptomos, kur ir redzami augsnē, ūdenī, gaisā un visās dzīvības formās. Un pāvests mums atgādina, ka patiesībā mēs paši esam radīti no zemes putekļiem, un ka mūsu ķermeņi ir taisīti no zemes elementiem, mēs elpojam zemes gaisu, saņemam dzīvību un veldzi no zemes ūdeņiem, un ka tātad mums tomēr ar cieņu būtu jāizturās pret šo zemi, pret šo mūsu māti, pret šo mūsu māsu. Un pāvests Francisks iesāk šo encikliku ievadā, apskatot baznīcas tradīciju attiecībā uz vidi. Viņš apskata savu priekšteču, citu pāvestu izteikumus, kas ir saistīti ar pasaules saudzēšanu, ar zemes saudzēšanu, ar klimata pārmaiņām, ar visiem tiem tematiem, kas ir apskatīti viņa enciklikā, un viņš atsaucās uz saviem priekštečiem, sākot ar Jāni 23, kurš bija uzrakstījis encikliku Pacem in Terris, miers pasaulē, kur viņš aicina uz mieru, piedāvā mieru starp visiem cilvēkiem. Tad seko Pāvils VI, kurš arī atzīst to, ka ekoloģiskais jautājums ir traģiskas sekas nekontrolētai cilvēku aktivitātei. Un arī Pāvils VI ir norādījis uz to, ka ir nepieciešamas radikālas pārmaiņas cilvēka attieksmē pret dabu un cilvēka darbībās, un viņš arī saka tādu interesantu frāzi, ka viss neparastākā zinātniskā attīstība, viss pārsteidzošākās tehniskās iespējas, viss pārsteidzošākā ekonomiskā izaugsme, tas viss kopā, lai arī cik labs tas būtu, ja tas nav, ja to nepavada sociāls un morāls progress, tad tas noteikti pavērsīsies pret cilvēkiem, nāks cilvēkiem par ļaunu. Un mēs savā ziņā arī to varam redzēt, ka šīs sekas tiešām arī izpildās, ko Pāvils VI savulaik ir teicis.
tad arī seko atsauces uz pāvesta Jāņa Pāvila II izteikumiem, kurš arī atzīst to, ka mums cilvēkiem ir jāmaina savu domāšanu un savu attieksmi pret pasauli, pret dabas resursiem, sakot, ka mēs cilvēki pārsvarā meklējam tūlītēju labumu un patēriņu, kas nu, mūs novada arī pie dažādām ekoloģiskām problēmām. Un arī šis pāvests ir atzinis, ka šīs cilvēku vides pasaules iznīcināšana ir ārkārtīgi nopietna, ne tāpēc vien, ka Dievs pasauli uzticējis vīriešiem un sievietēm, bet tāpēc, ka pati cilvēku dzīvība ir dāvana, kuru jāaizstāv pret jebkuru kaut kādu pazemošanas vai nonivelēšanas formu un tiksim, nepareiz attieksmi pret vidi, kurā dzīvojam, viņa arī savā ziņā ir nu, tāds kā grēks pret pašiem cilvēkiem. Un jā, arī šis pāvests saka, ka cilvēku spēja ietekmēt, pārveidot realitāti, jāiet roku rokā ar Dieva visa, kas ir tad ar Dieva šo oriģinālo dāvanu, ka tā tad mēs nevis pārveidojam visu, tā kā mums ienāk prātā, bet ka mēs saskaņā ar šo Dieva oriģinālo plānu, kādu viņš ir ielicis ar šo oriģinālo kārtību, saskaņā ar to mēs arī tad rūpējamies par dabu, pārveidojam dabu, kopjam to. Un arī tad visbeidzot pāvesta Franciska tiešais priekštecis, emeritētais pāvests Benedikts 16. Aicina tiešām saskatīt un tikt vaļā no visiem tiem iemesliem, kas liek ciest dabai. Un arī pāvests Benedikts, viņš ir runājis par to, ka tātad šīs te grēka ietekmētās sirdis arī ietekmē dabu un redzot šo piesārņojumu dabā, mēs patiesībā varam redzēt šo piesārņojumu, kas ir tādā garīgā līmenī. Un kas pāvestam Benediktam 16. Ir interesants, ko pāvests Francisks izceļ, uzsākot šo savu dokumentu un sniedzot kā tādu ieskatu tajā, ko viņš vēlās pateikt ar šo enciklisko vēstuli, ir tas, ka pasauli mēs nevaram analizēt, izolējot vienu no tās aspektiem. Tad tas viss mums ir jāskatās kopumā. Pāvests Francisks vēlāk lietoši bieži šo vārdu integrāls, integrāla ekoloģija, integrālas pārmaiņas, ja kas ņem vērā visu apkārtējo dabu, ņem vērā visas tās nianses, nevis tikai kādu atsevišķu vienu tās aspektu. Un pāvestam Benediktam tāds interesants citāts, ka dabas grāmata ir viena un nedalāma un ietver vidi, dzīvību, seksualitāti, ģimeni, sociālas attiecības un tā tālāk. Tad dabas pasliktināšanās ir cieši saistīta ar kultūru, kas nosaka cilvēku līdzās pastāvēšanu. Un šo viņa atziņu mēs varam atrast pāvesta Benedikta 16. Enciklikā Caritas in Veritate mīlestība. Patiesībā, kuru starp citu šo dokumentu var izlasīt arī latviešu valodā. Tik daudz par atsaucēm uz iepriekšējiem pāvestiem, bet pāvests Francisks šajā savā dokumentā smeļās iedvesmu arī no citiem autoriem, un par kuriem viņš runā, tad uzzināsim pēc dziesmas. This is the
9:13, un turpinam priestera katehēzi, ikrīta katehēzi, un lasam tātad pāvesta Franciska šo enciklisko vēstuli Laudato Si, kurā viņš tātad pieskarās šiem dabas vides jautājumiem, un iepriekš tātad pārunājām to, ka pāvests Francisks parāda, ka šie vides jautājumi nav nekas jauns baznīcā, ka viņš savu priekšteču dokumentos atrod norādes uz šo jautājumu, uz šī jautājuma aktualitāti, jau viņš tātad sāk ar pāvestu Jāni 23. Un iet cauri katram no pāvestiem, kuri tātad ir teikuši, ka šis jautājums, vides aizsardzība, klimata pārmaiņas, cilvēku attieksme pret dabu ir aktuāls jautājums, ir svarīgs jautājums arī baznīcai un kristiešiem. Un tā galvenā atziņa ir tā, ka dabas nepareiza izmantošana sākas tajos brīžos, kad vairs netiek atzīta augstāka instance par mums pašiem, un kad mēs neredzam neko citu kā sevi, un tikko kā parādā šis egoisms, tā arī pazūd šī mīlestība vienam pret otru, un pazūd arī cieņa pret dabu, kas ir mūsu mājas, un galu galā no kuras paši mēs savā ziņā smeļam savu eksistenci, un kā arī norādīja pāvests Pāvils sastais šķiet, tad nē, pats arī Francisks, ka tā ir vieta, kurā, no kuras mēs saņemam savu eksistenci, jo mēs esam radīti no dabas elementiem, elpojam tās gaisu, dzēram tās ūdeni, un tad arī attiecīgi, kāda ir mūsu attieksme pret to, kas mūsu uztur. Un pāvests arī Francisks, viņš atsaucoties uz šiem saviem priekšteču izteikumiem, viņš saka, ka šis viņu priekšteču teiktais rezonē arī ar zinātnieku, filozofu, teologu un dažādu arī entuziastu grupu pārdomām, kas ir bagātinājuši baznīcas domāšanu, un interesanti, ka viņš tālāk atsaucās ne tikai uz katoļiem, kas bagātina baznīcas domāšanu, un šoreiz viņš, kā viņš pats saka, viņš atsaucās uz savu labu draugu, ar kuru viņiem ir kopīgi mērķi, un tas ir ekumeniskais patriarhs Bartolomejs, ar kuru tātad tiek meklēt tātad šī te baznīcas vienotība. Un ekumeniskais patriarhs Bartolomejs arī ir vairāk kārt uzsvērs savos darbos un uzrunās dabas aizsargāšanu un šie jautājuma aktualitāti, un viņš arī runā par grēkiem, viņš runā par to, ka mums ir visiem jāizdara sirdsapziņas izmeklēšana un jāiet uz grēksūdzi pārdomājot un arī atzīstot to, ka esam ievainojuši planētu, un jā, viņš saka, tie ir grēki iznīcināt bioloģisku daudzveidību, kas ir dieva radības, šī daudzveidība, tas ir grēks radīt klimata izmaiņas, ko mēs esam arī lielā mērā ietekmējuši, tas ir grēks iznīcināt dieva radītos mūža mežus vai piesārņot zemes ūdeņus un gaisu. Un Bartolomejs arī saka šis patriarhs, ka noziegums pret dabisko pasauli patiesībā ir grēks pret mums pašiem, un līdz ar to arī grēks pret Dievu, jo mēs iznīcinām Dieva skaistumu, Dieva radīto, varētu teikt, šedevru, ko viņš mums ir devis un ko viņš mums ir devis uzturēt un pieskatīt, nevis iznīcināt. Un tad tas, ko pāvests Francisks atsaucās uz šo autoru, šo patriarhu Bartolomeju, tad ir tas, ka vides problēmu saknes ir ētiskas un garīgas, un tāpēc ir jālūkojās pēc pārmaiņām pašos cilvēkos, nevis kaut kādos tehniskos risinājumos. Un tad viņš arī aicina aizstāt patēriņu ar upuri, negausību ar dāsnumu
un izšķērdību ar dalīšanos. Tad tāda mīlestības pilni attieksmi pret dabu un ar tādu cieņu izturēties, tiešām arī spēt kaut ko, nu, kaut kā atteikties, spēt atteikties no šīs vēlmes patērēt, iznīcināt, bet drīzāk mācīties kaut ko upurēt no savis, būt dāsniem un dalīties ar apkārtējiem un arī ar to vidi, kurā mēs dzīvojam. Un kas man likās tāds interesants apgalvojums, ir tas, ka Bartolomejs izsaka tādu pārliecību, ka dievišķais sastopas ar cilvēcisko, pat visniecīgākajā detaļā, kas ir atrodama dieva radības viengabalainajā tērpā, un ka pat vismazākajā planētas putekļa daļiņā, un tas savā ziņā arī sasaucas ar to, ko saka pāvests Benedikts 16, ka visa radība ir viengabalaina, ka tā ir tiešām jāņem kā tāds viens veselums, mēs nevaram risināt kādu vienu radīmu, pasaules radīmas problēmu, neredzot citus aspektus, kas ir pasaulē, un tāpat laikā arī tas, ka mēs varam piedzīvot Dieva klātbūtni, pat vismazākajā puteklī tiek, tas varbūt veids, kā Dievs uz mums runā, kā mēs viņu sastopam. Vēl bez šī patriārha Bartolomejs, pāvests Francisks atsaucās uz svēto Francisku, kura vārdu arī viņš ir pieņēmis un kuru viņš norāda kā visizcilāko piemēru rūpēs par neaizsargāto un rūpēs par ekoloģiju, kas izdzīvot ar autentisku prieku. Un tad viņš arī norāda, ka tiešām šī saikne rūpēs par dabu, taisnību pret nabagiem, nodošanos sabiedrībai un iekšēju mieru ir ļoti cieši. Un viņš arī norāda, ka svētais Francisks bija tas, kas rūpējās par nabagiem, bija tas, kas rūpējās par taisnību, rūpējās par dabu, bija gatavs sabiedrības dēļ šī kopīgā labuma arī atteikties no daudz kā un upurēties, un tas arī ir cieši saistīts ar šo iekšējo mieru un prieku, ko viņš bija ieguvis un ko arī novērtē ļoti daudzi nekristieši, kas mīl svēto Francisku, tāpat kā kristieši. Un vēlreiz arī pāvests Francisks, atsaucoties svēto Francisku, norāda uz to kopīgu atziņu, ka mums ir jāspēj atzīt, ka mēs, ka ir kaut kas vairāk par mums, un mums ir jāspēj atteikties no sava, varbūt tāda patērētāja un egoistiska skatījuma uz pasauli, un tiešām iziet uz tādām mīlestības pilnām attiecībām ar tuvākajiem cilvēkiem un arī ar pašu dabu, kas mums var palīdzēt atklāt Dievu, atklāt Dieva skaistumu. Un tāpēc arī svētais Francisks varēja saukt visas radības par brāļiem un māsām, ne jau tāpēc, ka viņš tiešām uzskatīja visu tagad par pilnīgi vienlīdzīgu, kāds varbūt būtu pie panteistiem, bet gan tāpēc, ka viņš saskata tajā Dieva darbu un uzlūkojot Dieva radītās pasaules skaistumu, viņš redz Dieva klātbūtni tajā visā un Dievs caur to visu uz viņu runā. Un pāvests arī norāda, ka tas nav kaut kāds tāds romantisms, bet gan, ka šāda attieksme ietekmē mūsu ikdienas izvēles, ikdienas izturēšanos. Un šīs te ikdienas izvēles ir aicinātas būt pakļautas apbrīnai, cieņai un brālīgai attieksmei pret apkārtējo vīdi, nevis tādas, kas izriet no kundzības, no patērētāju domāšanas, no tādiem, kas tikai izlieto un kas pakļaujās savām neizsmeļamajām iegribām. Un tātad radība ir kā tāda brīnišķīga grāmata, caur kuru runā Dievs, kas ļauj baudīt viņa bezgalīgo skaistumu un labumu. Tagad laiks dziesmai, un tad arī noslēgsim ar pašu svētā tēva Franciska tādu galveno mērķi šī dokumenta rakstīšanai.
svēros augšu, tur būs kalniem, kur manā glābšanā. Tā nāk no tevis, debes valdniek un zemes rādi. Es vēros augšu, tur būs kalniem, kur manā glābšanā. Tā nāk no tevis, debes valdniek un zemes rādi. Studijā joprojām priesteris Pēteris un Velta, kas cītīgi mani klausās. Tā ir? Jā, ļoti cītīgi. Jā. Pamodās. Joks. Jā, un tad noslēdzot šīs dienas katehēzi, kas vairāk ir tāds pārskats par pāvesta Franciska pašu rakstītu ievadu savam šim dokumentam, ko viņš ir uzrakstījis pagājušo gadu, vai vismaz laidis pasaulē pagājušo gadu šo Laudato Si encikliku par rūpēm par mūsu kopīgajām mājām, un tad viņš ievadā pats atsaucās uz baznīcas tradīciju un arī atsaucās uz citiem autoriem, kas arī ir ārpus katoļu baznīcas tradīcijas, kuri tomēr bagātina šo baznīcas izpratni par vides jautājumiem, tad tiem bija dažādi pāvesti, kas ir bijuši pirms pāvesta Franciska,
tad arī ir bijuši nekatoļi autori, kā piemēram Bartolomejs, kurš ir pāvestam arī labs draugs, un arī, protams, svētais Francisks, kurš ir liela autoritāte šajos vides jautājumos. Tad visbeidzot pāvests arī pats tādu kā izsaka savu aicinājumu, savu tādu uzsaukumu, ka viņa tas mērķis ir norādīt, ka šis jautājums ir steidzams, ka šis izaicinājums, kas skar vidi, kas skar ekoloģiju, ir steidzams izaicinājums, uz kuru mums ir jārēģē, un mums ir kopā visiem jāsadodās rokās, kopā visiem jāsatiekās, lai sargātu kopīgās mājas, kas ir mūsu pasaule, šī vide, kurā mēs dzīvojam. Un tad viņš arī vēlās vest visu cilvēces ģimeni kopā un meklēt integrālu attīstību, ilgspējīgu attīstību. Un tad ar šo vārdu integrālu jāsaprot, ka mēs lasījām par pāvesta Benedikta izteikumiem, tad, ka mēs visu dabu un visu šīs aspektus ņemam kā tādu veselumu, ka mēs nedrīkstam izcelt vai ņemt atsevišķi vienu aspektu, aizmirstot par pārējiem, un kas arī bija šī patriarha Bartolomeja tāda pārliecība. Un pāvests pauž cerību, ka joprojām ir iespēja strādāt kopā, kopā ceļot šīs mūsu kopīgās mājas, un viņš iedrošina un pateicās visiem, kas jau darbojās šajā jomā un kas arī rūpējas par mūsu dabu, mūsu apkārtējo vidi, un tas arī ir tad iedrošinājums un pateicība jums, klausītāji, kas arī savā ikdienā cenšaties izturēties ar cieņu pret mūsu dabu, un man liekas, latviešiem vispār dabiski ir tāda dabiska cieņa un rūpes par dabu, man liekas, ka tas mums nāk, varbūt tāpēc, ka mēs lielākā daļa nākam no laukiem, no lauku vides. Tiešām arī redzam lielpilsētās, tad cilvēki, viņiem ir puķu podi uz palodzēm, citam pat aug tomāti un citas lietas uz palodzēm, pat ja nav iespējams vai nebūt laukos, ka tad pilsētās šie lauki ienāk. Man liekas, ka mums latviešiem ir jāsargā un jāsaglabā šāda attieksme pret dabu, un kas nāk arī droši vien no mūsu senču mīlestības, prindām varam palasīt kaut vai arī mūsu klasiķu sarakstītos darbus, piemēram Annu Brigaderijā, Dievs daba darbs, kur viņa arī ļoti skaisti apraksta to, kā viņa dabā piedzīvo tieši Dieva klātbūtni, un kā arī viņai māte māca ar cieņu izturēties prind dabu, un tāpat arī Straumēni, kur šo te galveno varoņu dzīve ir ļoti cieši saistīta ar dabas ritmiem, kas arī norāda to, ka mēs tātad visi dabā esam vienoti, un nav nevar, teiksim, izcelt kaut kādu vienu lietu un nerespektējot pārējās, un tāpat arī daudz citi romāni un grāmatas mums palīdz atklāt šo mūsu senču mīlestību pret mūsu zemi, pret mūsu dabu, un ko arī novērtē pāvests Francisks. Un, protams, ka mēs tad arī nevaram gulēt uz tādiem veciem lauriem, bet tad mums arī ir jāiesaistās šajā dialogā, uz kuru aicina arī pāvests, veidojot pa planētas nākotni. Un viņš saka, ka šī ir saruna, kurā ir iekļauts ik viens, un tad ir aicināti meklēt konkrētus risinājumus, un ik viens saskaņā ar savu aicinājumu, ar savām spējām, ar savu kultūru, ar savu pieredzi, ir aicināts pievienoties šajā dabas saudzēšanā, kaut vai ar tādiem ikdienišķiem nelieliem lēmumiem, izvēlēm, kas varbūt neietekmē pasauli globālā līmenī, bet vismaz tajā nelielajā vidē, vai kurā es esmu un kurā ir mani tuvinieki. Un pāvests arī uzsāka šo encikliku ar to, ka viņš atsaucās savu pirmo encikliku, kas bija par tātad šīm rūpēm par evaņģelizāciju un nebeidzamo evaņģelizāciju. Viņš saka, tur es vērsos pie pārsvarā pie visiem katoļiem par nepārtrauktas misijas atjaunošanu. Tad tas bija evaņģēlī gaudījumu, kas arī ir latviski,
pieejams, un es ceru, klausītāji, ka jūs jau esat izlasījuši šo pāvesta vēstuli katoļiem, bet ja vēl neesat, tad noteikti to izdariet. Ir tiešām vērtīgi ieklausīties, kas pāvestam ir sākāms katoļiem, tad šajā dokumentā Laudatus si pāvests vēršās pie visiem cilvēkiem. Un interesanti arī tas, ka vērojot šo konferenci, kas bija Romā, šī dokumenta atklāšanas dienā, kad bija arī uzaicināts zinātnieks, ateists, kurš arī bija rūpīgi izpētījis šo dokumentu, un kurš bija arī tātad pozitīvi izteicies par šī dokumenta aktualitāti un arī no zinātnes puses pauda šos aktuālākos jautājumus vides aizsardzībā. Un tas, ko pāvests Francisks norāda, ir tas, ka līdz šim risināt šos jautājumus ir traucējis ne tik daudz opozīcija, cik gan intereses trūkums. Ja, ka tātad, ja mēs visi būtu kaut nedaudz ieinteresēti sargāt savas mājas, savu vidi apkārt, dambu savām kārt, tad arī daudz raitāk varētu risināt šos aktuālos jautājumus. Un jā, pāvests cer, ka šī viņa vēstule palīdzēs atpazīt šo neatliekamo izaicinājumu akūto problēmu, ka tiešām arī visi cilvēki sēdīsies pie viena galda un pārunās šos risinājumus, ko katrs var darīt. Un ko pāvests arī norāda, ka viņš izcels saikni šajā dokumentā, ka tas atkārtosies vairākas reizes. Viņš izcels saikni starp nabagiem un planētas trauslumu, un aicinās arī uz tātad jauna dzīves stila maiņa, uz šīm ikdienas izvēlēm, kas ietekmē dabu par atbildīgu, arī un tādu arī starptautisku politiku, un arī, kas ir viņam bieži vien šis tāds izteiciens, šis throwaway culture, šī izmešanas kultūra, kuru mēs bieži vien attiecinam pret lietām, pret dabu, pat pret citiem cilvēkiem, ka to, kas mums vairs nav vērts, patīkams, to mēs izmetam ārā un ņemam jaunu, un ka tātad viņš aicina atteikties no šādas domāšanas un mainīt savu attieksmi, mainīt domāšanu, izdarīt sirdsapziņas izmeklēšanu, un to arī mēs varam darīt šodien, mēs varam izdarīt savas sirdsapziņas izmeklēšanu, un kuriem ir iespēja arī aiziet uz grēksūdzi, piemēram, šonedēļ, pārdomājot tieši manu attieksmi pret dabu, kāda ir mana nostāja pret dabu, un vai es esmu gatavs atsaukties šim pāvesta Franciska aicinājumam rūpēs par dabu. Tas nenozīmē, ka mums tagad visu jāmet pie malas un jāķerās klāt tikai vides problēmām, bet tomēr kā man ikdienas lēmumi ietekmē dabu un vai es tur varu kaut ko mainīt. Tā tad lūks šī te galvenā šis galvenais temats tad šodien šiem ievadam, kurā sarakstījis pāvests Francisks, ko es varu mainīt un kāda ir mana attieksme pret apkārtējo vidi. Tagad noklausīsimies dziesmu un atgādinu, ka arī jūs varat klausītā iesaistīties šajās rīta katehēzēs ar savām pārdomām, ar saviem jautājumiem, varat zvanīt uz tālruņa numuru 8809 vai rakstīt īziņas uz numuru 266-77-272 un jā, varat arī izteikt to savas pārdomas, kā jūs varat saudzēt dabu vai kā Latvijas sabiedrība var iesaistīties šajā vides sargāšanā. Varbūt mums Latvijā ir viss kārtībā un mums nemaz nav jāiespringst uz šo jautājumu, bet par to visu tad pēc dziesmas.
Ir 9:40 minūtes, turpinam šo sarunu par vides sargāšanu, mūsu kopīgo visu cilvēku māju sargāšanu, un mums ir arī zvanītājs, kas vēlas padalīties ar saviem novērojumiem attiecībā uz vides saudzēšanu. Kas mums ir sazvanījis? Dainis. Sveiks, Daini. Sveiki. Un kas tev ir sakāms mums sakarā ar šo vides jautājumu? Gribēju padalīties ar saviem iespaidiem, ko es biju redzējis vienā pilsētā, kas atrodas mūsu blakus republikā. Tas ir blakus Alsija, Igaunijā. Sārem salas pilsētiņa tāda. Es redzēju tādu interesantu fenomenu, ka tur bija izvietots visā pilsētā ļoti tuvā attālumā vienam no otra, teiksim, ik pēc 3 metriem lielas miskastas. Un ja cilvēks, būdams ne šīs pilsētas iedzīvotājs, bet viņš ir atbraucis ciemos, viņš ir pilnīgi nērti izmest miskasti, nu, teiksim, papīrīti uz ielas. Viņš vienkārši to pašam negribot, viņš iemet to miskastē. Un līdz ar to palīdz arī sētniekiem to lielo darbu pēc katra papīrīša skraidīt. Viņam ērtāk uzreiz paņemt no tās lielās miskastas un savākt. Un tā daba un visa tā vide, kas tur ir ļoti tīra un glīta. Un patiešām tur ir glīti. Latvijas meži. Mums ir diemžēl vēl joprojām ir bēdīgā izskatā, kad iebrauc jebkurā mežiņā un gribas pabaudīt dabu, bet tu redzi kaut kādas tur putoplastas un tā tālāk izmestas. Es saprotu, tas ir cilvēka arī attiecības. Viņš izskatās nebaidās no soda naudām. Un, teiksim, getliņos ir nemaz nav tik dārgi izmest tās visas miskas, kas savācas mājās. Bet taču ērtāk ir izmest mežā. Man varbūt būtu piedāvājums, ka varētu vienkārši pašvaldībās atrasties atslēdziņas jebkura meža ceļa iebraukšanas vietā. Un, teiksim, kā viņi saņem to atslēdziņu, cilvēks iebraucot šajā mežā, viņš arī atbild par šī meža tīrību. Tādā ziņā, kad, kā saka, tad vismaz zinātu, kurš cilvēks atbrauc uz mežu, apmeklē viņu un līdz ar to, kā saka, rūpēs arī par viņu izskatu. Mm-hmm. Un tas būtu tā. Paldies. Jau mazs pārbrams. Paldies, Daini, par šo komentāru un arī ir jau gatavs risinājums, ko ieteikt. Tā kā, jā, esam visi aicināti ar savām ikdienas izvēlēm tiešām ietekmēt mūsu apkārtējo vidi, kaut vai ar to, kur mēs atstājam savus grūžus. Jā, paldies par komentāru. Atgādinām, ka katram klausītājam ir iespēja iesaistīties šajā sarunā. Tālruņa numurs studijā ir 8809 un ir iespēja arī rakstīt īziņas. Tālruņa numurs 266-77272. Tad esam saņēmuši divas īziņas. Izskatās, ka rakstīts ir klimata izmaiņas ir vienmēr pastāvējušas un temperatūras izmaiņas bijušas. Man liekas, ka te sistēma nedaudz aprauja īziņu garumu. Jā. Bet tā nevarētu būt par to, ka jā, šīs izmaiņas ir vienmēr pastāvējušas un ar ko tas... Jā, nu tas ir tāds jau zinātnes lauciņš un arī pāvests Francisks noteikti, turpmāk mēs lasīsim šajā pirmajā nodaļā, arī atsaucās uz zinātnes pētījumiem. Klimata izmaiņas ir vienmēr pastāvējušas un to arī parāda, ka ir bijuši arī dažādi laikmeti, šis ledus laikmets vai ne, un tad pēc tam ir nācis siltāks laiks, tomēr pēdējā laika novērojumi parāda, ka tomēr tas ir šīs klimata izmaiņas, kas ir šodien, ka tās tomēr ir lielā mērā ietekmējis arī pats cilvēks un visai no arī tā radikāli to darījis un tas ir dēļ, lielā mērā arī dēļ piesārņojuma. Tā kā, protams, no vienas puses dambā pašā notiek šīs klimata izmaiņas neatkarīgi no cilvēku darbības, bet no otras puses kaut cilvēks ir lielā mērā ietekmējis šo procesu un par to ir
nu, tas atkal ir zinātnieku, tad jā, vērtē par to, vai, jā, vai tas ietekmē, nu, cik pozitīvi vai negatīvi tas ietekmē, bet nu, līdz šim tomēr cilvēki runā, ka tas ir bīstami mums. Nākamā izziņa – visa mūsu dzīve bojā dabu papīra lapu apģērba ražošana. Nu, tad sako kaut kas, ko mēs vairs nevaram izlasīt kā mūzd. Jā, atvainojamies par šo tehnisko ķimbeli, ka nevaram izlasīt īziņas līdz galam. Bet es negribētu teikt, ka visa mūsu dzīve bojā dabu. Galu galā mēs arī esam daļa no dabas, un cilvēks jau, viņš jau ir aicināts kopt dabu un sargāt dabu un arī pārveidot sev vidi apkārt. Tas ir tas, kā mēs dzīvojam un kā mēs vispār pastāvam, bet tas ir jādara ar cieņu pret dabu, vai ne? Un ar tādu mīlestības attieksmi pret šo dabu, ar domu, ko es atstāšu tālāk citiem. Tas tā nevarētu tagad domāt, ka cilvēks ir lielākā dabas problēma. Vienkārši cilvēkam ir jādomā par to, kā viņš izturās pret apkārtējo vidi. Bet kā tad ir iespējams dzīvot, pēc iespējas mazāk bojājot vidi, zinot, ka nu, tās visas lietas, ko mēs patērējam, viņu ražošana jau ir lielā mērā bojā dabu, un noteikti ir ļoti sarežģīts process, kā mēs atgriezties pie pagātnes, kurā viss tika ražots ļoti dabiskā veidā, un sanāk, ka patēriņa sabiedrībā nemaz nav īsti iespējams dzīvot. Nu, te ir lūks, tas tā atbildi patēriņa sabiedrība, un tas, ko šajā ievadā pāvis Francisks arī uzsver, un arī balstoties uz gan uz šo patriarhu, gan arī uz iepriekšējiem pāvestiem par to, ka mums ir jāmaina šī domāšana. No patērētāja tāda kulta, ka viss, kas man ir dots, tas ir tikai man, jā, bet ka tiešām paturēt prātā to, ka kā es šo varu saudzēt, kā es to varu varbūt izmantot kaut kā ilgāk, vai varbūt man vispār to nevajag izmantot, un arī tad domājot par šo kopējo labumu. Protams, ka cilvēka darbība atstāja sēkas uz dabu, bet nevienmēr viņa atstāja graujošas sēkas uz dabu. Mums tad ir jādomā par to, kas atstāja graujošas sēkas, un tad to arī jācenšās ir mainīt. Bet tavuprāt, cik lielā mērā cilvēks ir spējīgs mainīt savas paradumus un tādā globālā līmenī? Jā, nu, cik lielā mērā ir iespējams mainīt šo patēriņu sabiedrību? Nu, visu patēriņu sabiedrību kā tādu mēs varam izmainīt tad, ja katrs personīgi nolemj pieņem šos lēmumus savā sirdī, mainīt savu konkrēto attieksmi. Vai ne? Un tas ir, nu, jebkuras pārmaiņas, manuprāt, sabiedrībā ir iespējams tikai tad, kad visi cilvēki vienojās par kaut kādu par kaut kādu konkrētu dzīves stila maiņu. Un es ticu, ka tas ir iespējams. Es ticu, ka tas ir iespējams, ka mēs visi kopā saprotam, ka kaut kas nav labi, un ka mēs arī katrs individuāli pieņemam šo lēmumu kaut ko sākt darīt, ka nevis mēs gaidam. Es domāju, nekas nemainīsies tik ilgi, kamēr mēs katrs gaidīsim, ka nu, tas lai dara vai ne, vai šitais, nu viņš jau tur viņam ir lielāk, vai ne, tur kaut kā nu, vairāk kaut kāda atkritumi, viņš lai sāk. Ja, nē, sākam katrs personīgi, sākam ar savu dzīvokli, sākam ar savu trepju telpu, vai ne, sākam ar savu to vidi, kurā mēs esam, tad jau arī visam kārtējā pasauli kļūs labāk. Nē, ļoti patīk iniciatīva, kas ir daudzās Rietuma Eiropas valstīs, cik nu iniciatīva, bet drīzāk valsts likumdošana, jo tā kā mēs zinām, ka Rietuma Eiropas valsts ir tās, kurās ir visvairāk tā kā pārtikas pārpalikumu, tā kā miskastēs izmesto, un tad, veikalos ir, nu, veikala ķēdēm ir pat sodi tiem, kuri tā kā neatdod šo pārtiku tiem, kuriem tas ir nepieciešams, bet Latvijai, man liekas, ir tā pretēja tās idejas. Nā, vēl viens komentārs. Īziņā nekad tik strauji vēsturē nav bijušas klimata izmaiņas kā tagad. Jā, nu tā ir tā diskusija ar to iepriekšējo tekstu. Bet jā, tas, ko tu saki par šo ēdienu izmešanu pāvestam Franciskam, bija tāda interesanta
interesants apgalvojums, kas mani savā ziņā uzrunāja, ka tas ēdiens, ko mēs neapēdam un izmetam ārā, ka mēs to nozogam nabagiem. Vai ne, ka ēdiens, kas ir domāts cilvēka dzīvības uzturēšanai, un kas arī paņem dabas resursus, lai izaudzētu to tomātu kāpostu un uzceptu maizi, jā, ka mēs beigās to izmetam ārā, ka tā arī ir tāda zināma dabas resursu izšķērdība un arī tāda necieņa pret otru cilvēku, kuram trūkst tā ēdiena. Tā vietā, lai viņam iedotu to, kas kaut vai to, kas man paliek pāri, jā, nevis, lai vienkārši dalītos ar to, kas man ir, bet vienkārši atdot to, kas man paliek pāri, es to izmetu ārā. Un, jā, tas ir, nu, īstenībā visai tāds necilvēcīgs tāds fenomens, manuprāt. Nu, jā, protams, es domāju, ka savā ziņā ir nedaudz nērti, tā kā ar kaut kādas puspaciņas vai pusiesāktas lietas kaut kur, nu, ko īsti darīt tādās situācijās? Uzaicini draugus. Nu, tas droši vien sanāk katru dienu, vai? Nu, attiecīgi tad arī iegādājies lietas, tik cik to var apēst, nevis. Nu, es pats esmu, vai ne cilvēki brauc ceļojumā, un noteikti šito gribēsies ēst, un noteikti šito gribēsies ēst, vēl šito, un piekrāmē pilnus rātus, brauc mašīnai, bez mazvei, vai ne, tur jāliek piekabi klāt, lai varētu vēst visu to līdzi, paņemt to pārtiku, un beigās tiek apēsts labi, ja trešā daļa no tā visa, kas tiek paņemts, un tu vispārējais pēc tam tur sutinās tajā mašīnā, īpaši vasarās, kad ir karsts, un kaut vai jāsākt ar to, ka tad, nu, tu attiecīgi tad pērc mazāk, ja tu redzi, ka tu ikdienā nevar apēst tik daudz, cik tu iegādājies. Nu, un dalies, vienmēr jā, ir iespēja aicināt cilvēkus pie sevis ciemos un uzsaukt viņiem maltīti, kas ir brīnišķīgs draudzības veidošanas veids, starp citu. Jēzus vienmēr mīlēja iet uz maltītēm ciemos un ka viņš pats saka, ka farizēņš sauc par izēdāju un dzērājām, bet nu, tas bija veids, kā viņš komunicē ar cilvēkiem un diezgan efektīvi. Jā, paldies par katehēzi, paldies arī par iesaistīšanos, gan par zonu, gan arī par īziņām. Tad, jā, tad pulkstens desmitos turpinām šī rīta programmu ar litāniju, tad svētīgu klausīšanos.